Augšdaugava ar nu jau 20 gadus pastāvošo dabas parku Daugavas loki ir viens no ievērojamākajiem dabas ainavu un kultūrvidas objektiem valstī. Šogad Latvijas Zinātņu akadēmija oficiāli ierosinās to iekļaut UNESCO nemateriālās kultūras mantojuma nacionālajā sarakstā. Tajā pašā laikā šī unikālā teritorija joprojām ir maz pazīstama lielai daļai iedzīvotāji. Līdz šim par Augšdaugavu nav bijis izdots arī neviens kvalitatīvs poligrāfisks izdevums, kas kopumā aptvertu Daugavas loku ainaviskās vērtības. 4. aprīlī Daugavpilī notika Daiņa Īvāna albuma Dzīvības loki Augšdaugava atvēršanas svētki. Albums Dzīvības loki Augšdaugava ir pirmais mēģinājums Augšdaugavu aptvert kā vienreizēju ainavisku, vēsturisku un mūsdienīgu vērtību kompleksu, portretējot gan dabu, gan cilvēkus, gan kultūrvidi. Prezentācijas materiāli Dzīvības loki Augšdaugava izdošana ir īstenot Eiropas ekonomikas zonas un Norvēģijas finanšu instrumentu atbalstītā projekta Ilgtspējīgas attīstības veicināšana, uzlabojot dabas parka Daugavas loki resursu izmantošanu apsaimniekošanu ietveros. Albuma prezentācija uzrunas teica Daugavas upes saglabāšanas entuziasti un līdzgaitnieki, bez kuru sadarbības un darba droši vien nebūtu ne tikai grāmatas, bet arī pati upe šobrīd būtu citādāka, nekā mēs to pazīstam šodien. Autors pateicās visiem, bez kuru atbalsta šis albums nebūtu tapis, tostarp Daugavpils novada domē. Es vispār esmu pateicīgs šī novada pašvaldībai, kura starp citu diezgan labā veidā dabas aizsardzība atšķiras no daudz citu novada pašvaldībām, ka viņi zina, ka tā ir vērtība, kuras vajag saglabāt pirmkārt nākamām paudzēm, un ka tās ir vērtības, ar kurām šie novadi var izcelties ne tikai sava novada, bet arī uz pasaules fona. Un tad, kad viņi acīm redzot sev zinām apsvērumu dēļ nolēma griezties pie manis ar firmas 13. Stāvs starpniecību, tad man, protams, bija jautājums, nu, ko, kā veidot, kā darīt, un jāsaka, ka šeit atkal ideja par grāmatu man deva 100% cilvēki no Daugavpils un Krāslavas. Tas bija Naujenes novadpētniecības muzejs, tas bija Krāslavas vēstures un mākslas muzejs, tie bija lieliskie Daugavpils un Krāslavas fotogrāfi, kuri jau man iedeva veselu klājienu ar bildēm, no kurām man tikai vajadzēja izvēlēties. Un tad man radās, raugoties šīm bildēm, uz šiem dzīves mirkļiem, ko jūs paši daugavpiliešu krāslavieši esat redzējuši, radās priekšstats par to, kas tad Daugavā un dabas parkā Daugavas loki ir tas vissvarīgākais, saudzējamākais un skaistākais. Albums aptver Augšdaugavu praktiski visā pilnībā no Piedrujas līdz Daugavpilī. Augšdaugavas ielejas attīstību ilustrē gan senāki zīmējumi un gravīras, gan pavisam nesen Latvijas fotogrāfu darbi. Albuma ilustrācijas papildina esejisks teksts ar paralēliem tulkojumiem krievu un angļu valodās. Materiāla komplektā ietilps nevien albums, bet arī videofilma, karte un informācijas atlase par Daugavas lokiem. Izdevums ir veltīts 20. Gada dienai kopš dibināts dabas parks Daugavas loki, kā arī 25 gadiem kopš tautas kampaņas pret Daugavpils HES celtniecību. Cilvēki ir kļuvuši daudz materiālistiskāki, pragmatiskāki un, diemžēl, arī merkantīlāki. Un bieži vien aiz tām ikdienas grūtībām ar to, ka vajag samaksāt kādu rēķinu vai gribas dzīvot, nu, es teikšu, pēdiņās kā cilvēkiem, ja arvien labāk un labāk, aizmirst to, ka mūsu dzīve jau ir iespējama tikai uz dabas resursu rēķina. Un ja mēs šos resursus netaupīsim, tad mūsu skaistā dzīve ļoti ātri beigsies. Bet Daugavas ielejā es pagaidām vismaz šo 25 gadu laikā ar prieku esmu novērojis to, ka šī ieleja ne tikai nav degradējusi, es salīdzinot ar ļoti daudzām citām Latvijas vietām, kur pat baili tagad paskatīties, salīdzinot ar to, kā tas izcēlās pirms 20 gadiem, bet šī ieleja ir kļuvusi skaistāka, sakoptāka un tai pašā laikā nav izpostītas tās unikālās dabas vērtības un daudzveidība, par ko arī, protams, jāsaka, paldies ir Dabas parka Daugavas loka administrācija, jo arī tas ir svarīgi, ka novadi ir gatavi uzturēt šādu administrāciju. Tas ir cilvēki, kuriem nu, tā būtu sirdslieta sargāt upi. Grāmatas pamatuzdevums ir simboliski reprezentēt mūžīgas vērtības, tāpat kā Daugavas loki simbolizē atjaunoto Latvijas valsti. Vārdi izgaist vējā, bet rakstītais paliek mūžīgi.